Šīs dienas lozungs no vecās derības ir 127. psalma, 1. pants. Ja kungs nesargā pilsētu, veltīgi nomodā sargs. Debes Tēvs, katra jauna diena ir Tava žēlastības apliecinājums, un par to mēs Tev esam pateicīgi, ka līdz pat šim mirklim Tu mūs esi vadījis, svētījis un pasargājis. Ik dienas mēs tiešām pārnestā nozīmē izejam plašajā pasaulē, gatavi cīnīties, pastāvēt un aizsargāt sevi, savas intereses, savus tuvos un mīļos, visu to, kas mums šķiet dzīvē būtisks un svarīgs. Šī diena visticamāk nebūs izņēmums. Un kā jau mēs zinām, dzīvē tiešām netrūkst izaicinājumu un grūtību, netrūkst arī apdraudējumu un uzbrukumu. Un psalma autoram ir taisnība. Mūsu dzīve, kuras daļa ir arī mūsu iekšējā pasaule, ir gluži kā seno laiku pilsēta. Uzcelta, izcīnot vietu mežonīgajā dabā un stihiju vidū, apjosta ar aizsardzības mūriem un torņiem, lai nosargātu to pret nejaušiem vai mērtiecīgiem uzbrucējiem, pilsēta, kurā iespējama mierīga, nodrošināta dzīve, lai varētu attīstīties, augt, izglītoties, strādāt, baudīt sava darba augļus un priecāties. Un mēs patiešām darām visu, lai šo pilsētu, savu dzīvi, savu iekšējo pasauli maksimāli aizsargātu. Dažreiz veiksmīgi, citreiz netik ļoti. Kādreiz pārcenšamies, nereti kļūstam vieglprātīgi. Ja pilsētas jeb savas dzīves aizsardzība būtu atkarīga tikai un vienīgi no mūsu pašu pūlēm, mēs visticamāk ātri vien tiktu dažādu spēku iekaroti un izpostīti. Vai tās būtu dabas stihijas, slimības, nelaimes, līdzcilvēki, pašu stulbums un ambīcijas, iespēju atgadīties kaut kam nelāgam ir gana daudz. Psalma autors šajā rītā mūs aicina aizdomāties, ka dziļākajā būtībā mēs visi Dievs dzīvojam no Tavas aizsardzības un svētības. Ja Tu nesargā pilsētu, veltīgi sargs nomodā. Jautājums, kas šeit paliek neuzdots un skaļi neizteikts ir, vai Tu, Kungs, sargā mūs, vai mēs varam uz to paļauties? Kādiem šis jautājums ir ļoti aktuāls, un viņi meklē, iedziļinās, meklē pierādījumus un argumentus par labu tādai vai citādai atbildei. Citiem šis jautājums jau sen liekas atbildēts. Un ir cilvēki, kur dzīvo ar pārliecību, ka viss ir atkarīgs tikai un vienīgi no pašiem. Kādi savukārt ir pārliecināti, ka absolūti viss ir atkarīgs tikai Dievs no tevis. Mēs lūdzam debes Tēvs palīdz mums atrast īsto, patieso pieeju savai dzīvei. Pieeju, kas adekvāti atspoguļo dzīves realitāti. Psalma autoram ir taisnība. Ja Tu, Kungs, nesargā, ar mūsu pašu pūliņiem vien ir krietni par maz. Un vienlaikus viņš ar to grib sacīt, ka Tu jau sargā. Tu, Kungs, sargā daudz vairāk
nekā mēs pamanām, nekā vispār spējam iedomāties un aptvert. Tu esi radījis šo pasauli, tajā skaitā mūsu ķermeni, dvēseli un prātu, un tajā darbojas un sadarbojas neaptverami daudzas un dažādas autonomas un pašorganizējošas sistēmas un struktūras, lai mēs kā cilvēki varētu būt, eksistēt, izdzīvot, augt un attīstīt sevī ielikto potenciālu. Bez šīm tevis radītajām aizsardzības sistēmām dzīve vispār nebūtu iespējama. Tu, Kungs, sargā un svētī, jo Tu vēlies, lai mūsu dzīves attīstītos, veidotos, uzplauktu. Bet tajā visā ir nepieciešama arī mūsu pašu līdzdaļa. Nevis bezdarbība, nevis preddarbība, bet sadarbība ar Tevi. Un dzīve kļūst iespējama, dzīve kļūst labāka, kad izzinām sevi un šo pasauli, kad cenšamies saprast Tavus nodomus un nolūkus, kā tie ir atklājušies dabas likumsakarībās un Tavā garā, ko esam varējuši ieraudzīt izpaužamies Kristū. Dzīve iegūst dziļāku jēgu un tālāku virzību, kad uzticamies, Kungs, Taviem labajiem nodomiem un kopā ar Tevi rūpējamies, kopjam, sargājam un iekārtojam šo pasauli par labāku mājvietu, par labāku pilsētu, kurā mums visiem kopā dzīvot. Jo Tu mūs esi pasargājis aizvadītajā naktī un esi ļāvis mums piedzīvot jaunu rītu. Un mēs paļaujamies, ka Tu, Kungs, sargā mūs ikdienas, arī šodien. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.